Re, viss ēters ir te! Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā bija vērojams būtisks energoresursu cenu kāpums, kas turpinās joprojām un tuvojoties apkursa sezonai Latvijā apstiprināja atbalstu energocenu krīzē iedzīvotājiem, daļai kompensācija apkurē pensiju piemaksas arī plašāks mājokļu pabalsts. Valdība veidojošās partijas arī vienojās par atbalstu uzņēmumiem šajā krīzē. Vienlaikus politiķi atzina, iespējams nāksies lemt vēl par papildu atbalstu. Šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši ekonomikas ministri Ilzi Hindriksoni. Labrīt. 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 Jā, aizvakar valdība atbalsta izmaiņas lietošanas elektroenerģijas un tirdzniecības lietošanas noteikumos. Tie tad paredz, ka šīs daļējais valsts atbalsts parādīsies rēķinos novembrī, daļai arī decembrī. Bet, ja mēs runājam par šo valdības atbalstu iedzīvotājiem, vai ir pārliecība, ka pat labam tas ir pietiekamā apjomā? Jā, tāda pārliecība ir par mājsaimniecībām. Galvenais, lai iedzīvotāji vērstos pēc palīdzības, un pašvaldības ir arī izteikuši gatavību piemērot krīzes pabalstu risinājumus tām mājsaimniecībām, kas iespējams kaut kādu iemeslu dēļ nekvalificēsies mājokļu pabalstam. Bet ar uzņēmumiem, protams, ir mazliet savādāka situācija, jo tur dinamiski jāsako līdzi, jo konkurētspēja ir ļoti saistīta ne tikai ar cenām pie mums, bet ar cenām arī citās valstīs īpaši eksportējošām nozarēm. Kādas ir tās mūsu variācijas iespējas ar budžetu gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem variēt un papildināt šo atbalstu? Nē, nu šobrīd vienkārši jāsako līdz, kā tērēsies jau iepriekš paredzētie resursi, un ja būs papildus nepieciešamība, noteikti rosināsim un meklēsim papildus resursus vēl atbalsta sniegšanai. Pašreizējā situācija rāda, ka vajadzēs? Es domāju, ka mājsaimniecības sadaļā ir pietiekami liels šis te, varētu teikt, paredzētais atbalsts, un mēs arī bijām jau iepriekš provizoriski veikuši aprēķinus balstoties uz sagaidāmajiem tarifiem, tā kā es domāju, mājsaimniecības sadaļā mūsuprāt ir diezgan precīzi aprēķini, bet nu uzņēmēja sadaļā mums nav tādas datubāzes, lai mēs tik precīzi varētu sekot līdz par cik un kādām cenām ir uzņēmēji iegādājušies savus resursus. Un līdz ar to šī tieši energointensīvo, energoietilpīgo uzņēmu atbalsta programma, kad sāks nākt pieteikumi, tad mēs īsti sapratīsim, cik un kā šis resurss vēl varbūt būs papildus nepieciešams. Tur bija 50 miljoni paredzēts šobrīd. Jo šobrīd, ņemot vērā, cik ārkārtīgi sarežģīta ir arī ekonomiskā situācija, vēl jo svarīgāk ir, lai uzņēmumi tomēr turpina strādāt, nodarbina cilvēkus pirmkārt, cilvēki var saņemt atalgojumu otrkārt, neiet uz bezdarbnieku pabalstiem un lai mūsu ekonomika joprojām darbojas. Nu, tas ir vissvarīgākais šobrīd, jā, jo manuprāt, tieši tā īstermiņa palīdzība laikā un pietiekama apmērā to varētu nodrošināt, lai uzņēmēji paspēja pārkārtoties un nākamajai sezonai jau būtu daudz gatavāk, gan efektīvāk, gan arī resursus, kā saka, pieejamības ziņā nodrošināt. Cik ciešā sadarbībā, jo šobrīd esat ar uzņēmējs pārstāvošajām organizācijām ar LDDK un LTR, kā tieši ir lemjot par šiem atbalsta pasākumiem? Ļoti ciešā. Mēs tiekamies katru nedēļu. Mums ir tāda iknedēļas tikšanās un arī, varētu teikt, pārunājumi gan aktualitātes, gan to, kā izdodas līdzinējie lēmumi īstenot dzīvē. Un arī šobrīd strādājot tieši pie šiem te precīzi jau tehniskajiem nosacījumiem, kā atbalsts tiek piešķirts, arī noteikti jā, konsultējāmies un katru punktu, kā saka, izdiskutējam, ņemam vērā. Tik tālu par atbalstu iedzīvotājiem un arī uzņēmējiem, bet mēs šorīt ziņās vēstījām, ka Latvija un Lietuva un Igaunijas valdībām ir parakstījis līgums par solidaritātes pasākumiem dabas gāzes piegādes drošības aizsardzībai, un šis starptautiskais līgums tātad paredz to, ja kādā valstī iestājas kāda ārkārtēja situācija, tad notiek šī, nu, šis atbalsts savstarpēji starp valstīm. Mēs parādīsim arī tūlīt grafikā, bet kāda pat labam ir situācija ar gāzes krājumiem Inčukalnā? Gāzes krājumi ir vēl papildinājušies. Burtiski vakar ir gandrīz jau 13,2 terawattstundas mūsu gāzes krātuvē, kas pārsniedz mūsu iepriekšējo gadu vidējo gada patēriņu, bet nu, šobrīd ņemot vērā, ka mēs pirmajos mēnešos līdz septembrim esam samazinājuši par 33% gāzes patēriņu Latvijā, tad faktiski ziemas patēriņš mums ir plānotais 6,9 terawattstundas līdz pavasara sezonai, kad jaunā iesūknēšanas sezona sāksies. Šobrīd ka ir valsts, lielākā daļa valsts, kam krātuves izmērs pat nesasniedz trešdaļu no viņa patēriņa, tāpēc ziņojot, ka viņi ir aizpildījuši savu krātuvi par 98%, tas nenozīmē, ka tas viņiem ir labāka situācija nekā mums, ja mums ir krātuve aizpildīta tikai par 54%, toties tas jau pārsniedz mūsu gada patēriņu iepriekšējos gados, kad mēs tērējām gāzi netaupot, ja tā varētu teikt, visām vajadzībām. Tātad 24,2 terawattstundas ir jauda krātuves, jā. Šajā. Tā ir jauda un šobrīd aizpildīta, tātad ir 12. Nu, 13,2 vakar. Tas ir septembra dati, kas bija Eiropai iesniegt atskaitē. Šīs 13,2 terawattstundas. Vai tā ir visa gāze, ko mēs varam paņemt šeit mums Latvijas vajadzībām? Nē, protams, nē, mēs esam brīvajā tirgū, bet mēs esam tirgū vienā kopā Latvija, Igaunija, Somija.
Un, protams, mums gāzes pārvietojas, ir dažādi tirgotāji, kas glabā tur savu gāzi, gan tie, kas tirgojas Latvijā, gan arī tādi, kas ir Igaunijā, Lietuvā. Un līdz ar to tas apjoms, kad ir lielāks, to mēs esam pārliecināti, ka viņš daļai arī tiks piegādāts Lietuvas Igaunijas patērētājiem. Bet jebkurā gadījumā mēs esam pārliecināti, ka mums pietiek, jo arī rēķinot to, kas tieši ir Latvenergo rīcībā un valsts drošības rezerves, mums nav bažu par pietiekamību. Cik tad mums ir tās teravatstundas tagad? Mūsu tāds droši mūsu? Pavisam droši valsts drošības rezerves ir 1,8 teravatstundas, bet Latvenergo rīcībā ir stipri vairāk, jo viņi ir iepirkuši gāzi gan sava termoelektrocentrāļu darbībai, gan viņi ir iepirkuši gāzi un piedāvā arī vietējiem uzņēmējiem, arī siltumapgādes uzņēmumiem. Tā precīzi skaitli jums noteikti šobrīd nepateikšu, neesmu sagatavojies, ja ir interesi noteikti par atsūtīt. Bet atceros, augustā bija ziņa par to, ka valsts pēta iespējas rezervēt Latvijas gāzes jau juridiski pārdotos krājumus, kas tika apsvērts kā tāds krīzes risinājums, ja nu mums gāze tā kā Inčukalnā ir, bet mēs viņai netiekam klāt. Šī iespēja ir izpētīta? Nē, šī iespēja vēl aizvien ir nevis iespēja, bet faktiski jūs tā nekorekti pateicāt, ka citiem pārdotā gāze. Nē, mēs nodrošinājām līguma, varētu teikt, likumā noteiktā pienākuma izpildu. Tā kā Latvijas gāze ir publiskais tirgotājs, kam mājsaimniecības ir jānodrošina obligāti, tad mēs faktiski pateicām, ka tā gāze, kas ir Inčukalnā uz Latvijas gāzes vārdu, primāri ir šim mērķim, ko likums viņiem nosaka darīt. Un katru mēnesi, kad viņi šo pienākumu izpilda, šis te rezervētais apjoms samazināsies par to daļu, piemēram, oktobrī, cik viņi būs mājsaimniecībām devuši gāzi, par to daļu šo mūsu, kā saka, rezervācijas apjomu mēs samazinām. Un, starp citu, vēl paturpinot par Latvijas gāzi, tur arī tika pētīts, nu, tātad prokuratūra uzsāka pārbaudi par to, ka Latvijas gāzes rīcību neveidojot vajadzīgās gāzes rezerves, vai jums ir kāda plašāka informācija, kā šī pārbauda risinās? Nē, nav plašāka informācija, bet mēs esam informēti, ka tāda pārbauda notiek. Oktobra sākumā ziņa, ka sažģinātās dabasgāzes šis kuģis atradīsies Somijas pilsētā Inko, nevis Igaunijā Paldiskos. Nu, jāteic, ka pa terminālu Paldiskos izmantot dabasgāzes piegāžu saņemšanai bija iecerējusi arī Latvija. Kā šobrīd šī situācija mainu iespēju mums saņemt? Tas nekā būtiski nemainu situāciju, jo Latvenergo, kā mūsu, kā saka, lielākais šobrīd gāzes rezervju iegādātājs ir komunikācijā ar pastāvīgi ar šī te termināla, varētu teikt, koordinētājiem un īstenotājiem un ir pieteicies uz šī te perioda, kad būs ieregulēšana, kad pirmais kuģis atnāks jaudām un tur ir arī vienošanās, ka solidāri starp vienotajā tirgu esošajām dalībvalstīm tiks šis apjoms sadalīts un turpmāk, kad būs jau zināms, kā saka, kā pieteikties, tad noteikti mēs arī šobrīd komunikācijā ar gan ar Igaunijas, gan ar Somijas kolēģiem vienmēr uzsveram, ka svarīgi ir nodrošināt brīvu pieeju tai daļai, kas nav Somijas, varbūt drošības jautājums visiem tirgotājiem, jo Latvenergo nav vienīgais tirgotājs. Mums ir svarīgi, lai arī citi tirgotāji varētu iegūt jaudas terminālī un nodrošināt savus patērētājus. Jo Latvenergo ir šobrīd iegūs jaudas Klaipēdas terminālī, un līdz ar to viņiem vairs nav tāda akūta nepieciešamība obligāti Somijas terminālī šīs jaudas iegūt, bet katrā ziņā mēs esam teikuši, ka ja decembrī šī iespēja ir, noteikti ir jāizmanto. Bet jums ir pārliecība, ka varēs izmantot šo iespēju, ja tāda būs? Jā, noteikti, jo mums arī ir paredzēta, tieši tāpēc ir šī, te, varētu teikt, tirgus regulācijas mehānisma, ka valsts nevar ierobežot piekļuvi, izņemot to apjomu, kas ir viņu tā kā drošības rezervju apjoms. Nu, tāpat kā mēs varētu, ja mums būtu termināls, pateikt, ka mums ir minimālais, cik mums obligāti ir vajadzīgs, bet pārējais ir jādod brīvajā pieejā. Par to mūsu termināli arī varam pajautāt, jo nu, zinām, ka pat labi notiek sarunas par jaunās koalīcijas un valdības veidošanu. Un šis kultas termināls parādās, kā jautājums arī šajās sarunās, vai ir pārliecība, ka privātais nu, investors strauji virzīsies uz priekšu un neko neprasīs valstī? Un šobrīd mēs esam izdarījuši visu no likumdošanas atvieglošanas. 4. Oktobrī stājās spēkā likums, kas nosaka nacionāla interešu objekta statusu skultas terminālim, un sazinoties ar attīstītājiem, šī projekta virzītājiem ir vienošanās, ka jau šonedēļ ministrijā darbinieki tiekās un diskutē par to, kāda ir praktiskie soļi. Mēs arī sagaidām aktualizēto projekta īstenošanas grafiku, ņemot vērā to, ka likums nosaka 24. Gada 15. Septembri kā eksploatācijā nodošanas laiku. Un tad noteikti šajā diskusijā arī parādīsies, nu, kādiem soļiem virzās, jo iepriekš informācija bija, ka līdz oktobra beigām būs pabeigti visi biotopu un sugu pētījumi, kas ir nepieciešami tieši ietekmes vidus novērtējumu. Tas jau pavisam drīz, oktobra beigās. Tāda bija augustā informācija, ļoti ceram, ka tā arī ir izdevies izdarīt. Un jā, bet izskanējas arī ka tāda versija, ka nu, varbūt valstī pašai jābūvē.
Ja šis te projekta virzītājs, attīstītājs nevarēs pietiekami ātri to īstenot, vai arī investori, varētu teikt, bažīsies par kaut ko, tad, protams, tas ir vērtējams risinājums, jā, noteikti. Bet tas nozīmē ko? Kaut tālāk termiņu pagarinājums, ja valsts uzņēmums uzņemās šādu būvniecību? Nu, tad būs jauna situācija, jauni apstākļi un noteikti tiks vērtēts atkal viss, kā saka, laika un izpildes grafikā. Bet šobrīd mums ir izdarīts viss, lai varētu šo terminālu arī attīstītājs uzbūvēt. Labi, par veju parka attīstību. Latvija Energo kopā ar Latvijas valsts mežiem šī te vienošanās konceptuālā sadarbības ir noslēgta. Kad tad pirmie koki tiks cirsti un pirmie vēja ģeneratori uzstādīti? Kā tad šobrīd virzās? Šobrīd virzās visi izpētes darbi. Nu, tur arī, protams, ir šīs te procedūras. Gan mazliet varbūt ātrāk nekā cerēts iepriekš varēs to izdarīt, jo kaut kāda atvieglojuma arī šiem vēja parkiem ir piemērota termiņos. Mēs ļoti ceram, ka vidas institūcijas arī ietekmes vidas novērtējuma procesā ātri atbildēs 60 dienu vietā 30 dienās un tā. Bet katrā ziņā visi dabas un vidas apstākļi tiks vērtēti un ņemti vērā. Un, nu, Latvija Energo mērķis tajā brīdī, kad viņi sāk šo projektu īstenot, un arī Latvijas vēja parku mērķis ir 26. Gads. Un, protams, neoficiāli viņi pauž, ka viņi darīs visu iespējamo, lai tas būtu vēl ātrāk. Bet nu, tur ir ļoti daudz soļu, gan izpētē, gan, protams, arī, kā mēs zinām, globāli vēja ģeneratori un šie te vēja parku inventārs ir pieprasīts un arī, kā saka, jāpasūt jau šodien, lai pēc 2-3 gadiem varētu to iegūt. Ja, un tuvojoties sarunas noslēgumam, kāda šobrīd ir situācija ar mūsu valsts ekonomiku, kā tā funkcionē vai nu, nedraud tā teikt atzišana mūsu ekonomikai? Nu, protams, mēs jau redzam, ka ekonomikas viss kustības abremzējās. Mums svarīgi būtu nodrošināt to, lai gan privātie investori, gan arī valsts savus projektus neapstādinātu. Jo tieši šī te ekonomikas sabrendzēšanās brīdī ir svarīgi noturēt gan patēriņu, gan arī ieguldījumus un investīcijas tieši ekonomikā. Visvairāk mēs priecājamies par to, ka ir papildus finansējumu izdevies lielajam investīciju fondam pielikt klāt vēl 52 miljonus, kas ir tieši privāto investīciju atbalsts, jo tā ir tikai maza daļa, otra nāks no privātiem investoriem, un tur tuvāko 5 gadu laikā būs daudz labu objektu, daudz labu gan rūpnīcu, gan pakalpojumu, un noteikti arī līdz ar to jaunas darba vietas, un tas ir svarīgākais. Kas būs tās labās rūpnīcas? Iezīmēt? Nu, tās, principā, ir mūsu tās strateģiskās nozars, gan bioekonomika, gan materiāli. Gan, nu, principā, uzstādījums ir visas ražošanas nozars, kurās ir lielāka pievienotā vērtība. Nevis vienkārši mēs koku nocērtam, nomizojam un aizvedam, bet jau no viņa kaut ko ražojam nu, dažādās nozarēs. Bet katrā ziņā šobrīd ir divos posmos notiek vērtēšana. Altums jau ir pieņēmis pirmos pozitīvos lēmumus un būs vēl otrā kārta, kas ir tiem projektiem, kas šobrīd vēl bija lijā vērtēšanā. Tā kā gaidīsim labus rezultātus. Jā, nu skaidrs, ka nebūtu nevienkārši periods mums visiem stāv priekšā, un šobrīd iedzīvotājs vairāk par visu satrauc, noteikti arī ikmēneša rēķini, jo īpaši tajās pašvaldībās, kur ir visaugstākie tarifi, un dažvietie ir ārkārtīgi augsti. Un, kā jūs minējāt, tad valsts atbalsts daļējai kompensācijai, un arī, protams, jāvēršas pašvaldībā, noteikti arī jālūdz palīdzību tiem, kam grūtāk ar maksājumiem. Plašs tēma loks izrunāts šorīt. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Ekonomikas ministri Ilze Indriksone šorīt.